Saldus dzīvnieku patversmē jau 8 gadus saimnieko Laila un Dzintars Rupēki. Laila, būdama veterinārste, tolaik treknajos gados kā jaunā speciāliste uzdrošinājusies īstenot pārdrošu ideju par savu klīniku un dzīvnieku patversmi. Kā dzīst Laila, pirms tam jau te bijusi pašvaldībai piederoša dzīvnieku patversme ar 3 suņiem un vairākiem kaķiem. Pašlaik es pat precīzi nevaru pateikt, cik man ir suņi un cik mums ir kaķi. Bet aptuveni parasti grozas ap 3-540 suņiem, bet tas ir kopā ar kucēniem, protams, un kaut kur ap 30 kaķiem plus minus, jo tikko ir vairāk, es jūtu, ka mēs nespējam pavilkt. Mums arī nav tik daudz vietiņu, jo tikko dzīvnieki ir vairāk, zūd darba kvalitāte. Tomēr tāpēc ir jāpieturās pie šī skaita, jo mēs arī ar Dzinteru runājam, ka mēs laikām vairs nepalielināsim dzīvnieku skaitu, it kā telpas tā kā atļautu, bet mums neatļau. Mēs gribam darīt visu kvalitatīvi. Domājot par attīstību un jaunām idejām, kas veicinātu cilvēku un dzīvnieku savstarpēju sapratni, pirms 3 gadiem izdevies veco garažu vietā uzbūvēt modernu konsultāciju telpu. Tolaik 20 tūkstoši latu gulti no Eiropas lauksaimniecības attīstības fonda līderu programmā. Tagad te tiekot rīkotas lekcijas, izstādes un tikšanās ar speciālistiem, taču ļoti būtiskis ir vēl kāds projekts. Cilvēkiem jārāda vide, kur viņi varētu socializēt savus dzīvniekus un arī iegūt lielākas zināšanas. Un tāpēc ir konsultācijas telpa un ir suņu dresūras un pastaiga laukums. Iespēja ir ļoti laba un es esmu ļoti arī pateicīga Rūtai Samsonovai, kas brauc suņu treneri ar ļoti lielu pieredzi. Viņa brauc no skrundas un neskatoties uz to, ka viņa ir savs treniņu laukums skrunda, kas viņai būtu tā kā izdevīgāk, bet viņa arī brauc pie mums. Mums tas treniņu laukums sadalīts divas daļas. Viena ir intensīva treniņu zona un viena ir atpūtas zona. Jo citreiz arī uz treniņiem nāk dažādi vecumi suņi, ir maz kucēni un bišķiņ lielāki, un tad ir ļoti viegli viņus iespējams sadalīt. Lieli atpūšas mazie strāda, tad mazie strāda un lieli atpūšas, bet kā viņi to dara? Viņi taču savu starpu spēlējas, viņi sarunājas, viņi skrien, viņi kontaktējas. Sava starpa saimnieki sarunājas, veido jauns kontakts, visiem ir ļoti patikami un ļoti labi. Viens no iemesliem, kāpēc suņi nonāk dzīvnieku patversmē, ir saimnieku neprasme un nezināšana, kā panākt to paklausību, atzīst speciālisti. Tā ir apmācība gan viņam, gan man arī. Jo es arī mācos daudz. Pats mācījies veterinārija un suņi patikuši visi dzīvnieki no bērnības ir. Un kā cits saka, man talants ir kaut kāds, viņi sadraudzēties. Bet sadraudzēts apmācīt, tās ir dažādas lietas tomēr. Tas nav viens un tas pats. Katrs šķēslis jāmāca atsevišķi ir, iziet viņu. Bet patiesībā ne jau tik svarīgi, lai viņš šķēsli māk pāriet, bet lai viņš to paklaus izdarīt. Jo ir šķēslis, kas viņiem principā nepatīk, no dabas nepatīk. Teiksim, lieliem suņiem nepatīk tur, ja lēns auri. Viņam nav dabiski ielikt priekšējās kājas, ieliekt tā kā un rāpus līst. Ja to piemāc izdarīt viņam, tad viņš mācēs ar visu pēc tam. Nerim ir 10 mēneši, viņš ir jautrs un bezbēdīgs suns ar savu raksturu. Atrodoties patversmē, viņš regulāri tiek vests uz apmācību laukumu. Un suns arī paliek gudrāks, jo sākumā teiksim tā, ka viņu atvedu man pateikt kāds, ka es viņu mācīšu, apmācīšu, un viņš būs tās, kas līdzi slēpī tikai. Nu, es neticētu vienkārši, nu, jo viņš ir izuzpat un rādīja mums zobus vēl. Bet nu, pagāja 3 dienas, kamēr es viņam tiku klāt, ka es nerādīju zobus, sākām iet pastaigās un tāds rezultāts. Tāds jau klausa arī, respektē, ļauj, ka es viņu koriģēju. Suņus sāk vispār mācīt praktiski līdz gada vecumam. Pēc gada viņš ir liels, ir jau sava liela galva un iedrusim par vēlu nokavēts. Var mācīt, bet jau sekmes ir mazākas. Un būtu labi, kad atbraukt pie treneris vismaz vai nu katru vai katru otro nedēļu, jo viņam patiesībā nevis izdresē to suni, bet pamāca saimnieku, kā viņu mācīt. Un saimnieks mājas turpināt ar pats arī, un ir jāturpina. Suņu pastaigu un treniņu laukuma izveida nebūtu iespējama bez līdera programmā gūtā finansējuma, kas bijis 14 tūkstoši eiro. Idejas rodas darot, atzīst Laila. Arī nākotnē ieceru netrūkst. Man arī ļoti sen viens projekts. Papildinājums pie šitā visa liela komplekta trūkst pēdējais posms. Tas ir lielais bērnu pastaigu laukums. Mums ir vietiņa. Doma ir tāda, ka mamma un tētis brauc ar savu milli, viņi nodarbojas pa suņu laukumu, pa to laiku ir ļoti labs, drošs, aiz žoga ir bērnu
rotaļlaukums, kur viņi pa to laiku spēlējas, nodarbojas, kamēr vecāki dar kaut ko citu. Tas būtu pēdējais, jo tas ir tāds komplektiņš, kur ir nodrošināts visiem. Vecākiem ir patīkams pastaigas svaiga gaisa, suns macās, bērni pa to laiku izklaidējas. Tas, manuprāt, būtu kaut kāds ļoti, ļoti ekskluzīvs, ja tas nekur nav. Un ja varēsim kaut ko tādu iztenot, es laikam būšu ļoti priecīga. Pavisam drīz augustā pirmo jubileju svinēs Brocēnu novada dienas centrs. Lai gan pirmais gads parasti esot meklējumu un savu iespēju apzināšanas laiks, tomēr jau izdevies paveikt būtiskas lietas, atzīst centra vadītāja. Ar līderu programmā gūtu finansējumu vairāk nekā 2500 eiro apmērā iegādāti divi datori, daudzfunkcionāls printeris un arī divi datoru galdi, kas piemērojami dažādiem augstumiem. Cilvēkiem, kuriem ir muguras traucējumi, kuri nevar ilgi nosēdēt, varam pacelt šīs virsmas augstāk, līdz ar to stāvot kājās, varam strādāt pie datora. Līdz ar to varam arī nolaist zemāk, un tad ir cilvēkiem ratiņkrēslā piemērot, kāds ir attiecīgais augstums, vai arī bērniem. Arī bērni apmeklē mūsu centru, un tad mēs arī nolaižam pavisam zem, lai viņiem būtu vajadzīga augstumā. Dienas centrā apmeklētāju netrūkstot ne rītos, ne vakaros. Šeit nākot dažāda vecuma cilvēki gan no Brocēniem, gan apkārtējiem pagastiem. Bieži nāk uz velotrenažieri. Tagad mums ir datori, ir iespējas atjaunot zināšanas. Es kādu 5 gadi nebiju pie viņa piesēdusies, bet nu, par cik es pārskaitījums veicu arī banku, ja? Man taču izdevīgāk atnākt uz šeit, nekā, teiksim, vai ne, pastāv, piemēram, man tas tās, ka maksājot eiro 50, ja, pa kvītiņu. Nu, tas taču ir ieguldījums tomēr. Ir. Jā. Un jaunākās ziņas arī var uzzināt. Nu, jā, un galvenais precības sludinājums arī. Nu, kā es atnācu tev uz novas sacensībām, nu, un tas šaha turnīrs arī bija, un, nu, tā. To, ko es protu, pie datoriem es... Bet mēs mācīsimies. Nu, mācīsimies, bet... Tā nav sanācis pie datoriem maz īsti, ne? Nē. Bet gribas tomēr uzzināt. Nu, kaut ko gribas. Lai nodrošinātu vides pieejamību dienas centram un sociālajam dienestam, Brocēnu novada pašvaldība pirms pusotra gada ar līderu programmā gūtu finansējumu tur pat 14 000 eiro iztenojusi vēl kādu būtisku projektu, kas bija sen gaidīts. Ir trepes atjaunotas, uzveidota pilnīgi jauna uzbrauktuve, jo pirms tam vispār nebija, šeit nebija iespējams kļūt. Un tad redzat, balkons ir tur arī atjaunots, tur tās tie stabiņi un notekt caurulis. Un šeit arī tāpat notekt cauruli, re, kur tika pieliktas klāt. Trepes bija drausmīgas, nodrupušas, nāca cilvēks sūdzēties par to, ka nu, nevar tikt augšā. Bija priekšā tā kā divas durvis. Un kā jau padomu laikā, kad pirmās durvis un otrās, tad foajē arī iekšā, jā, tika mums veikts remonts durvis nomainītas uz sociālo dienestu tanī laikā, lai varētu viegli atvērt un iebraukt ar ratiņiem gan māmiņas, gan arī pārējie.